Bir darba. Ma bir tek berni. Un tad, kad es sazvanīju mājās, tad jau māja bija nodegusi gandrīz. Uz ko var paļauties tad, kad ir zaudēts viss? Inites ģimene atrada atbildi šo jautājumu līdzcilvēkos. Cilvēki veda mantas un drēbes, taču pie jaunas mājas palīdzēja tikt tieši ziedojumi Alūksnes un Apes novada fondā. Tagad mēs esam pieraduši pie jaunās mājas. Bet atmiņas bieži izstaigājām vecom. Ziedojums jaunas mājas iegādēja acu operācijai vai cīņai pret polietilēna maisiņiem. Tik dažādi ir projekti, kurus 11 gadu laikā atbalstījuši fonda ziedotāji. Viņi noticējuši gandrīz 130 idejām un vajadzībām. Arī pašu ziedotāju skaits ir liels. Cilvēki ļoti daudz domā, lai paši labāk dzīvotu, sakārtotākā vidē. Tas nozīmē, ka viņiem ļoti daudz jādomā, kā viņi par mazu naudu ar savu brīvprātīgo darbu varētu izdarīt labas lietas. Fonds kalpo par satikšanās platformu ziedotājiem un ziedojumu saņēmējiem. Tas parāda, ka ar salīdzinoši nelielu finansējumu iedzīvotāji savā vidē spēja panākt paliekošas izmaiņas. Tas vairo viņa atbildību par savu novadu un arī dzīvi. Cilvēki paliek labāki, jo mēdījos, dažos sociālajos tīklos, taču ir diezgan daudz negācīvi, ne? Bet šeit es redzu tos labos cilvēkus, tos cilvēkus, kas vēlas darīt. Kuri dara labu.